Liepājas muzeja krājumu papildinājis kāda vācu karavīra kapa krusts no Pirmā pasaules kara laikiem. Tas uziec Zirgu salā, kur agrāk atradās Liepājas atkritumu izgāstuve. Vēstures pētnieki pieļauj, ka atradums ir viena no retajām vēstures liecībām, kas saglabājušās no padomju gados izpostītajiem vācu karavīru apbedījumiem Ziemeļu kapsētā. Turpina Ines Ķestara no TV Kurzeme. Liekas, ka pirmie par krustu šeit Zirgu salā ziņoja putnu vērotāji. Un šeit redzamā krusta bildes arī tika publicētas vietnē Facebook. Kad sazinājos ar šiem cilvēkiem, viņi neko komentēt nevēlējās, tāpēc devos pati atrast šo krustu. Veiksmīgi atradu un lūk, viņš arī ir starp atkritumiem. Tagad daļai sakoptā Zirgu sala padomi gados bija Liepājas atkartuma izgāstu, kur nonāca viss liekais un nevajadzīgais. Izrādās par tādu uzskatīts arī 1918. Gada 1. Novembrī mirušā vācu karavīra garda Leves kapa krusts. Vēstures pētnieki pieļauj, ka tas uz izgāstuvu atvest no Liepājas Ziemeļu kapsētas, kur Pirmā pasaules kara laikā apbedīt 487 vācu karavīri. No šiem apbedījumiem līdz mūsdienām saglabājušās tikai dažas fotogrāfijas. 1917. Gadā zīmēts kapsētas labiekārtošanas plāns, kā arī centrālais piemineklis un daži krusti. Kapa arī cieta 44. Gada padomju laika bombardēšanā, jo blakus ir ostu un kāda bumba arī netrāpa ostā, nokrita kapos. Ir arī stāsts no radiniekiem, kad arī teikt ir gan zārki lidojuši pa gaisu, kad bumbas ir kritušas pa tiešo. Tomēr pilnībā vācu karavīra apbedījumu šeit iznīcināja vēlāk padomju okupācijas laikā. Pienāca 45. Gads. Kad vairāk Latvijas teritorijā vācu kapus neapsaimniekoja vācu brāļu kapu komiteju, viņš šeit netika, tā tie kapi tika izmantot citām vajadzībām. Tik pārbedīt pāri citi cilvēki. 90. Gadu vidū dažus vācu karavīru krustus, ko atrada krūmos kapsētas tūmā, novietoja pēc centrālā kapsētas pieminekļa. Pārējie joprojām pazuduši. Daļa atrodas šeit pat vēl zemē apakšā, kas ir kaut kādā veidā, aizceļojuši līdz pat iebūvētiem mājas pamatos un tā tālāk. Skarbi. Mēs Liepājā neesam unikāli tajā ziņā, arī citās Latvijas pilsētās tā tiek atrast, kad kapu plāksnes ir ielikts ceļu pamatos un tā tālāk. Bijušā atkrituma izgāstuvē atrastais krusts nodots Liepājas muzeja krājumā, kas laika gaitā no izzudušām kapavietām savāds gan senus dzels krustus, gan vēsturiski vērtīgas koka kapu zīmes, kā arī unikālu vikingu laiku kapakmeni. Vācu karavīru krustu pagaidām gan nav paredzēts izlikt apskatei. Viņas labājas krājumā kā tāda vēstures liecība. Ja taptu izstādi par Pirmo pasaules karu, tad mēs viņu varētu izstādīt, jo mums ir arī tā... Tas paziņojums, ka krits, nevis krits, bet ka viņš ir miris no plāškarsona un ka viņš arī tiek tur apglabāts Ziemeļu kapos, tad mums veidos tāds višķi tā kā stāsts ar liecībām, ka tā tiešām ir bijis. Par krājumā paņemto krustu un vācu karavīru kapiem muzeja darbiniekiem vēl esot pārāk maz informācijas, tāpēc priekšā pētnieciskais darbs. Ines Ķestere, Justs Kurvins, TV Kurzem.